Sveicināti, cienījamie televīzijas skatītāji! Mēs esam klāt spēka vīri Latvijas televīzijas 7. Kanālā. Siltums jums Latvijas spēka vīri čempionāta 2013. Gada pirmais posms – Lido Kaus. 10 gadi spēka vīriem jubilējas turnīrs. Spēka vīri ir visu ziemu gatavojušies un šodien tad ir jārāda. Atgriežās Agris Kazeļņiks, atgriežās ilgi nav startējis mājās. Ārtis Plīvdā atgriežas, vai Didzis Zariņš būs starp tiem, kurš bija pagājušu gadu veiksmīgākais ar akmeņiem, un jaunākais sacensību dalībnieks Oskars Martužāns, 21 gads. Un, protams, mēs ieskatīsimies arī stipro skrējnieku organizēju par stipru Latviju, kā arī interviju ar Aivaru Šmaukstelī no Kocēniem, un arī vēstures lapuse, kā tad mums šajos 10 gados ir veicies dažne dažādās pilsētās. Un tā, 30 grādu karstums, Lido atpūtas centrs un dalībnieki arī atbilstoši gatavojās. Pirmais mūsu čempionāta posms ilgi gatavojušies, gribās rādīt, ko var. Arī Agris uztraucās pirms startā, jo ilgu laiku viņš nav tiešām startējis Latvijas čempionātā un ir izauguši jauni konkurenti. Nu, pirmam kārtām tas ir vēl viens gadiņš klāt, un mums ir 10 gadi, nopietnas vecums jau. Cita skolā jau atmet pīpēšanu. Mums sākās sezona, ļoti interesanta sezona, kas būs, jo daļa cilvēku, kas ir ilgus gadus startējuši, ir beiguši savus sportistu gaitas un ir nākuši ļoti, ļoti daudz jaunu perspektīvu. Puiši, kas grib izmēģināt, kā tad ir tajā elites grupā startēt. Novēl, protams, viņiem veiksmi, bet es zinu, ka arī tie vecie, Buki nemaz tā vienkārši negribēs ņemt atdot tās savas vietas, tā kā es neprognozējams sākums, jo es tiešām pat nevaru prognozēt, kā tas viss beigsies. Un vēl ir apgrūtinājums tas, ka šodien ir ārā 30 grādu ēnā. Esmu pats startējis 50 grādu ēnā Afrikā, zinu, cik tas ir grūti, un tāpēc neliels uztraukums māc. Vienīgā tāda laba cerība, kas mierina to sirdi un dvēseli, ir tas, ka tās ir pirmās sacensības, tātad puišiem ir spēka daudz, un iespējams, ka mēs arī pavilksim garumā tās sacensības, lai tomēr viņi varētu visu līdz finišam arī aizcīnīties. Kāda gatavojas ziemā priekš sezonas? Daudz trenējos. Tieši ko darīt? Centos pielikt visos vingrinājumos. Cik daudz labi strādājas, to tikai redzēs tagad sasacībās. Kāds prognozes šogad tev? Pa sejiem? 5 nekā 4 nekā gribētu stikt, jo šogad Agris startē, Artis startē. Spēcīgi puika šodien arī būs. Skatīsimies. Visi akmenis pacels atkal? Centīšos, kā sanāks, tā sanāks. Skaidrs. Un kā tu saki, konkurents kāds šogad lielāka vai kā? Aužgalam noteikti lielāka, jo var redzēt, ko, kas ziemā nav slinkojuši. Būs interesanti, es domāju, noteikti būs interesanti. Nu ko, dalībnieki ir gatavi. Edgars Andersons, mūsu viens no jaunākajiem dalībniekiem, bet ļoti, ļoti nopietni gatavojies ziemā un stāv blakus arī saviem darba biedriem, un viņa treneris vienlaicīgi Māris Rozentāls ir arī šo sacensību viens no tiesnešiem kopā ar Eduardu Tarasovu. Un lūk, visas sezonas garumā dalībnieki startēs. Kas tad ir pirmais vingrinājums? Štīl automašīnas vilkšana no zemes. Šis kopējais svars, ko cilvēki, vai ja viņi tādiem var nosaukt, protams, atceļ no zemes ir 300 kg. Un jūs paši variet savos ekrānos redzēt, kāda piepūle ir nepieciešama, lai kaut vai vienreiz atceltu šo automašīnu no zemes. Un kā pirmais sacensības uzsāk, arī Didžs Zariņu pieminētais Agris Kazeļņiks, kurš dažādu iemeslu dēļ vairākus gadus nav startējis. Un pašmājas sacensībās jau daudz startēja ārzemēs, līdzīgi kā tas ir ar Didzi neatvainojas Daini Zāģeri, kurš arī šogad daudz startē ārpus Latvijas, un, diemžēl, šie laiki sakrīt ar mūsu sacensībām, līdz ar to arī viņš nav šodien šeit pirmajā posmā. Agriem ir ļoti pateicīgs šis vingrinājums, viens no labākajiem viņiem, kas ļoti labi padodas, bet nav viegli atgriezties Latvijas sacensību apritē, kur ir izauguši jauni, spēcīgi dalībnieki, un paši jūs arī varat vērot, ka ārā ir ļoti, ļoti, ļoti karsts, 30 grādu ēnā, līdz ar to tad arī prasa milzīgu spēku piepūli.
Un ko tad Agris ir izdarījis? Astoņas reizes. Agris Kazēņīgs uzliek ļoti augstu latiņu. Uzliek ļoti augstu latiņu. Nu vai pārējiem dalībniekiem izdosies? Varbūt dažam pat neizdosies nevienreiz atcelt. Šo automašīnu arī tā gadā spēkvies sacensībās. Jo nu vienam muskuļi ir šādi un otram ir tādi. Artis Plīvde, 28 gadi, 1,94 160 kg smags. Nu un mīļākā grupa Baltie Lāči. Nu arī Artis pagājušajā gadā nestartēja mūsu superfinālā Latvijas čempionātā. Un tagad viņš atgriežas. Nu, jauna frizūra, bārda. Nu, bet mēs tāpat viņu atpazīstam pēc cīnes spara un Artis nekad nav padies. Varbūt nav paša labākā forma vēl uz sezonas sākumu, bet nu Artis vienmēr ir bijis ļoti, ļoti labs cīnītājs. Un nepavēlt, viņš ir divkārtējais Latvijas čempions spēkvīriem. Un pirms viņa startēja trīskārtējais Latvijas čempions Agris Kazēņīgs. Un tikai trīs reizes Artim Plīvdam. Didzis Zariņš, 29 gadi, 140 garšo gaļa pilsētā, Madona. Nu, tiešāk jau droši vien ir Mārciena. Tā ir tā vieta, kur Didzis dzīvo, izaudzis un mācījies. Nu, ko Didzis ļoti pieticīgi novērtēja savus izredzes šajā sezonā. Gribētos tikt pieciniekā, sešiniekā. Nu, bet viņš ir viens no jaunajiem un spēcīgākajiem dalībniekiem. Līdz ar to es domāju, ka šī sezona Didzim var izvērsties ļoti, ļoti veiksmīgi. Kāda tā būs, to mēs redzēsim. Jo tagad katru sestdienu Latvijas televīzijas 7. Kanālā mēs varēsim vērot Latvijas spēkvīru čempionātu. Siltums jums, jubilējas tūri, 10. Čempionātu, kurš būs 5 dažādas pilsētas, kurās mēs noskaidrosim finālistus. Un tad fināls arī būs klāt, kur sacensties jau 2 dienas, lai tiešām vienā sacensību formātā, 2 dienās noskaidrotu, kurš ir stiprākais 2013. Gadā Latvijā. Fantastisks rezultāts arī Didzim Zariņam. Pagaidām neizdodās nevienam no dalībniekiem pārspēt Agri Kazēņīgu, bet Didzis ļoti veiksmīgi arī šajā vingrinājumā 6 reizes. Nu, kas tad būs nākamais? Nākamais. Pats jaunākais dalībnieks Oskars Martužāns Ugālē, 192 cm, 156 kg smags. Nu jā, nu es domāju, šī varētu būt mūsu nākotnē Latvijas spēkvīra nākotnē, ne tikai šeit Latvijā, bet es nebaidīšos tos, laikam šos vārdus teikt, arī Eiropā un pasaulē. Ļoti talantīgs sportists, jauns, ambiciozs, motivēts, treneri klausa un rezultāti, es domāju, arī neizpaliks. Rezultāti arī neizpaliks. Līdz ar to varam gaidīt ļoti labus rezultātus jau pat pašā pirmajā posmā. Nu, šim censonim ir tiešām fantastisks gribaspēks un raksturs, un viņš izdarīs vairāk nekā jebkurā vingrinājumā. Tiešām fantastisks sportists ir mums dzimis un izaudzis Ugālē, un trenējoties Māra Rozentāla vadībā top par vienu no spēcīgākajiem cilvēkiem Latvijā. Jā, nu labs rezultāts, labs rezultāts. 5 reizes, 5 reizes. Atzīt, kāds tev ir svars šogad? 56 kg. Ā, prāt, cik bija pagājušajā, tad 50 ir nākuši labi, jā? Ja? Pagājušajā bija apmēram 145, 147. Tad šodien tev ir kāds saborojis? Jā. Kas tad ir mīļākais ēdiens? Kad gāja. Kad gāja, jā? 5 reizes, 5 reizes Oskars Martužāns. Fantastisks rezultāts, nu, labs sākums sezonai. Lido kausa izcīņa, jā, mums ļoti lielu atbalstu tieši sezonas sākumā deva Lido, firma Lido. Mēs pie viņiem ciemos, viņu lielajā atpūtas kompleksā, un tagad arī pavērosim, kā veicās citiem dalībniekiem. Ivars Grahoļskijs no Jaunmārupes, arī pirmā sezona starp elites vīriem, un arī labs sākums, 5 reizes, Jānis Ilgaviņš. Arī pirmā sezona, 5 reizes. Nu, kā es teicu, visi dalībnieki ir ļoti nopietni gatavojušies. Andris Leišaunieks nevar atpazīt gandrīz savu tumšajām brillēm 3 reizes. Mareks Leitis, viens no spēcīgākajiem un pieredzējušākajiem sportistiem, tikai 2 reizes. Un tā uzvarēja Agris Kazēņīgs, Didzis Zariņš 2, Oskars Martužāns 3, Jānis Ilgavišs, Ivars Grahoļskijs turpat 3. vietā. Jā, Jānis Šleckus tikai 11. vietā, bet tas nekās. Nu, nākamais vingrinājums. Meldonium Nation, 410 kg, 25 metri. Jā, kādreiz mēs šādus attālumus nesām daudz, daudz smagā, vieglākus svarus nekā šodien. 410 kg. Nu, tas ir pasaules līmenis, tiešām tas ir pasaules līmenis, jo pasaules čempionātā ir šādi svari. Nu, un Mareks Leitis, jā, 36 gadi. Ļoti ilgi nodarbojās jau ar spēkvīriem, ir iegūs arī Eiropas bronzu
Edgars Andersons, arī viens no dalībniekiem. 22 gadi, 1,82 m. Nu, ko daudzi startē kopā šajā vingrinājumā pāros. Nu, nē, Edgars nav tas ražanākais augumā, bet ļoti spēcīgs dalībnieks, kas progresē ar katru gadu. Un arī šī brīdī jūs redzat, kad viņš ir aizsteidzies priekšā šim pieredzējušajam dalībniekam Marekam Lētim. Nu, Mareks jau nebūs tas, kas padosies, ko mēs teicām arī sākumā, ka neviens pieredzējušais negribēs padoties. Un lūk, nu, tā bieži ir arī dzīvē, kad jaunam gribas un liekas, ka var, bet, diemžēl, tā varēšana nav tik daudz, cik ir tas spēks pa šīm brīdī. Nu, ļoti, ļoti grūti, karsts ļoti ārā, 30 grādi, nu, bet jūs paši varat vērot savos ekrānos, kā cīnās Edgars Andersons, kā cīnās. Mareks Leitis 24,81, Edgars Andersons 47,88. Nu, Uģis Suvējs, vēl viens jauns dalībnieks, nesaroties uz lielos gadu skaidu 3-3, viņš ir tikai pirmo reizi elitē, un viņam jāskien jau uzreiz ar divkārtējo Latvijas čempionu Ārti Plivde. Nu, Ārtis Plivde ļoti pieredzējis, un viņš zina, ka viņš to var izdarīt, un tāpēc viņš arī neskatās, kur ir Uģis Suvējs, bet viņš skatās, kur ir finiša līnija, un viņš grib pārspēt iepriekšējā pārējai startējošo Mareku Leiti un Edgaru Andersonu. Vai viņam tas izdosies? Arī viņš apstājies nedaudz pirms starta līnijas. Nu, vērosim, kurš labāk. Nu, un res, to jūs varētu saprast, cik tad ir viegli. Ir viegli. Nu, Uģim nav viegli galīgi, jo drusciņi tomēr vajag ticēt. 4,1 metru nones Uģis Suvējs, un labākais rezultāts Ārtis Plivda. Luka sāk startēt pēc atgriešanās Ārtis Plivda pirmajā Latvijas čempionāta posmā lido kausā. Andris Leisonis, 36 gadi jau tomēr. Un Oskars Martužāns vienā pārī. Nu, vērosim šeit. Kas tad šeit? Ja pirmajā pārī, kad skrēja Mareks Leits un Edgars Andersons, uzvarēja pieredze. Vai šeit uzvarēs pieredze, vai tomēr jaunība? Nu, lūk, arī viņiem ir jāapstājās, jo šis svars ir tiešām ļoti, ļoti liels. Paldies mūsu atbalstītājiem. Mums šogad ir jauns atbalstītājs Olaini Farm un Meldonium Nešu. Tā arī saucās jaunais Olaini Farm produkts Meldonium, kurš palīdz pie pārslodzēm. Un es domāju, sportisti to ikdienā arī izmantos, jo ļoti svarīgi. Nu, es skatos, ka tiesneši runā ar Andri. Iespējams, kad viņi viņu sodīs par to, ka viņš ieslidināja šos Nešus. Un Oskars Martužāns, neticam, tikai 16 metrus. Nu, viņam šis bija ļoti labs vingrinājums iepriekšējā sezonā. Andris Leisonieks 32,59 sekundes. Jā, nu, pārsteigumi. Ja pirmajā vingrinājumā Oskars tiešām ļoti veiksmīgi nostartīja, tad šeit ir neliels pārsteigums. Varbūt daudz nav gaidījuši. Un tagad Āgris Kazdeļņiks un Dīdzis Zariņš. Vienā skrējienā iepriekšējā vingrinājuma divi labākie dalībnieki. Fantastiski. Dīdzis Zariņš ir aizsteidzies priekšā Āgrim Kazdeļņikam, kurš ir labākais, var teikt, pasaulē. Viens no labākajiem tieši šajā vingrinājumā. Nu tad Dīdzis tiešām ir nav slinkojis ziemā un ir gatavojis ragavas. Jā, abrīnojami. Nu, lūk, jūs arī redzat, piemīt labas humors. Dīdzis paklanās sava meistara priekšā. 19,93 agrim un 17,17 Dīdzim Zariņam. Nu, fenomenāli rezultāti abiem dalībniekiem. Un kāda ir situācija? Dīdzis Zariņš uzvarēja, Agris otrais, Ārtis trešais, Mareks Leitis ceturtais, Aivars Šmaukstēlis augstajā piektajā vietā un Andris Leišanīgs noslēdz pirmo sešinieku. Nu, diemžēl Uģim Suvējs dām tikai 4,1 metrs, Jānim Ilgavīšam 5,7, Ivaram Grakoļskim 9,8 un tā tā. Un situācija pēc diviem vingrinājumiem. Pirmajā vietā pirmo vietu dalā Dīdzis Zariņš, Agris Kazeļņīgs, trešais Ārtis Plivdā, ceturtais Andris Leisnavnieks, Oskars Mazdžanis 5. Un arī tikpat punktu 15 ir Marekam Leitim. Un neliels ieskats mūsu vēsturē. Kā tad mums veicās tālajā 2007. Gadā? Lūk, ir bijušas sacensības arī pa smiltīm, un ir arī bijušas ciemiņi mums atklātajos Latvijas čempionāta posmos. Šajā brīdī jūs varējāt redzēt vienu no spēcīgākajiem lietuviešiem Vidasu Blikaiti. Nu, lūk, arī šeit jūs varbūt varat atpazīt. Tas nav neviens cits kā Āgris Kazdeļņīgs, tikai nedaudz mazāks un jaunāks, bet tikpat labs sportists kā vienmēr arī. Mārtiņš Polis vēl startēja tālajā 2007. Gadā. Nu, viņam arī šis vingrinājums, ko viņš pašlaik izpilda, krucefiks ļoti labi veicās. Nu, un viņš bija viens no labākiem tieši šajā vingrinājumā. Un Andris Leisonis gan nav mainījies. Kā bija melnā cepurītē, tikai brilles nav.
bet pārējais viss ir. Un lūk, liekās jau it kā ļoti vienkārši vingrinājums, kas tad tur nenoturēt divas krāsu buņģus pa 12,5 kg. Nu, šo vingrinājumu es laikam varētu teikt, ka drīkst skatītāji arī pamēģināt mājās. Šis nav tas vingrinājums, ko nedrīkstēt mājās, no kura varētu būt bīstamas sekas, tāpēc izmantojiet šo iespēju un izdariet. Bet jūs redzat, šī 12,5 kg spainīgši krata lielos puišus. Bet pēc reklāmas pauzes jūs sagaida interesanti notikumi mūsu pirmajā posmā Lido kausa izciņa Lido Viking presē. Kā arī treniņš ar Ivaru Grahoļski un vēl kas jauns sadaļa Ej tu nost! Un mēs atgriežamies pēc reklāmas pauzē, Lido kausa izciņa. Mūsu pirmajā posmā jubilējas 10. Siltums jums spēku vīru čempionātā. Un trešais vingrinājums, kā es teicu, Lido Viking presse. Nu, grūts vingrinājums, smags baļķis 600 kg. Protams, neceļ jau puiši 600 kg. Bet, kā šodien jūs varēsiet pavērot, viens no mūsu arī jauniem zemesvoņiem Jānis Šlecs, kurš 28 gadi. Viņš ir pārstāvs no slavenās Kuldīgas spēka vīra skolas. Nu, šis viņam viens no vienākajiem vingrinājumiem, kas bija arī ļoti parocīgs viņa trenerim Mārim Rozentālam. Nu, mēs varam saprast, jo treneris var iemācīt droši vien daudz labāk tos vingrinājumus, kas viņam arī pašam ir padevušies labāk. Un līdz ar to arī audzēkņi spēja izpildīt vingrinājumu daudz kvalitāti. Jānis Šleckus tikai 4 reizes. Nu, kaut kas šodien Jānim ne tā sanā. Jānis Ilgavišs, 30 gadi, 183, 117 kg, un patīk lasīt Guntara Rača dzēju. Lūk kādi arī ir spēka vīri mūsu rindās. Nu, Jānis Ilgavišs ir ļoti cītīgi gatavojies. Un šis ir viņa pirmais starts starp elites puišiem. Un viņš ir, nu, domājis par to, vai viņš var vispār to elitē atļauties startēt uzreiz no amatieriem. Bet arī tāds citi iepriekšējais sportists, gan Oskars Martužāns, gan Dīdzis Žari. Tu ir akcijas, ka tas ir tavs mīļākais zīmēs, tā ir? Nu, viens no, jā, nav tik slikti. Un saka, nu, kur tu iegūti tādu iesauku trakais vai terminātors? Tāpēc, ka vienmēr trenējos ar lieliem svariem, ar maziem nemāk. Ivars Grahoļskis, kas kopā ikdienā trenējās tieši ar Jāni Ilgavišu, un arī viņam šī sezona, varētu teikt, ir tāda pirmā īstā elites sezona. Arī viņam nav viegli, jo diez cik daudz viņš nav pārliecināts un nav bijis arī sacensties ar šādiem vīriem kā Oskars, kā Didzis, kā Agris un Artis. Bet, nu, ļoti veiksmīgi viņš tiek, jo plecs ir viena no spēcīgākajiem tieši Ivaram, bet, nu, šie Lido pārtikas grozi, kas ir jāceļ, tie nav viegli. Un tā, ir nepārāk veiksmīgi droši vien priekš sevis Ivars nostartējis. 3 reizes, bet, nu, jūs paši redzat, pagaidām nevienam daudz vairāk arī nav izdevies pacelt šo ļoti smago Lido grozu ar dažādiem labumiem, bet iespējams, ka to jaunu rekordu varētu uzstādīt Oskars Martužāns, var, jo viņa personīgais svars ir pietiekoši liels. Nu, un ja viņš zinātu, ka varētu varbūt vēl dabūt šādu lielu garšīgu grozu, es domāju, ka vēl kādas pāris reizes nāktu klāt. Nu, Oskars nekād nepadodās, un citreiz varbūt tiešām šī tehnika nav tāda laba, bet, nu, divas reizes, es domāju, no šīm 8 Oskars pacēla tikai ar gribas spēku un vēlmi cīnīties. Vai kaimiņi, vai kas nesāt, un par cik tu tāds spēcīgs un liels? Stiprais kungs, nes to teļu māju! Ak, tu bielajās teļas nesāt, Oskars Martužāns! Nu, ko, stiprais kungs ir aiznesis teļu un arī pacēlis 8 reizes šo ļoti smago Viking presi, jā, nu, mēs redzēsim. Es domāju, ka pāriem dalībniekiem tas tagad tāds tā kā psiholoģiskais šoks. Andris Leišaunieks arī ir vienreiz jau uzcēls, nu, diemžēl otru nepakļaujās. Un ko tad atbild Aivars Šmaukstels? Arī pagaidām vienreiz. Es domāju, ka Aivaram, nu, sākumā ir vienkārši tāds lampu drudzis. Viņš nav tik švaks, kā varbūt tagad izskatās.
Un kas ar Edgaru Andersonu notiek? Nu, nezinu. Edgars jau nu tiešām nav tas, kas vajadzētu baidīties, jo to viņš ir vairākas reizes pie... Ildars Sviķis, vēl viena atgriešanās, 33 gadi. Du hast, mīļākā dziesma, Ramšteins. Nu, pilsēta viņam ir zvejniekciems. Nu jā, nu, pavērosim. Nu, ļoti daudziem es nezinu, kāpēc skatos šajā sezonā ir tādas līdzīgas frizūras. Varbūt tā ir kāda jauna spēka vīra tendence, vai varbūt tādā veidā nāk spēki klāt. Bet, nu, ļoti labi izskatās tieši šajā vingrinājumā Ildars. Nu, pavērosim, ar ko tad viņš, cik reizēm viņš varēs pabeigt šo vingrinājumu, jo ļoti labi izskatās pagaidām. Nu, bet kaut ko aiztiek roku, iespējams, ka ir neliela trauma. Nu, lūk, skulpsti no sievas, nu, četri skulpsti. Un Mareks Leitis, ja nu šis vingrinājums tiešām nepārāk bieži padodas, jo Marekam ir bijusi ļoti smaga pleca trauma, un līdz ar to viņam ir grūti šajā vingrinājumā. Bet neskatoties uz to, viņš turpina cīkstēties un ļoti veiksmīgi. Pat neizmantojot kāju spēku muskulatūru, arī viņam kaut kas varbūt arī galvas sagriezās, jo nu, ārā tiešām ir 30 grādu karstums. Nav tas vieglākais laika apstākļi, lai startētu vēl jau vairāk ar tik lieliem smagumiem. Un trīs reizes Mareks Leitis pagaidām. Nav slikts rezultāts, nu, bet nav arī labs rezultāts, lai varētu pretendēt uz augstu vietu tieši šajā vingrinājumā. Nu, ar ko atbildēs? Ārtis Plīvde. Pagaidām viņš ir trešajā vietā kopvērtējumā. Ārtis Plīvde. Nu, izskatās, ka sezonas sākuma viņš nav iesācis ar savu labāko sportisko formu, bet, nu, uzvarētāji mēs uzzināsim, kā tai dziesmās. Cāļus skaita rudenī. Nu, mēs cāļus skaitīsim augustā un tad iespējams, kad Ārtis būs pavisam citā sportiskā formā, un tad jau vajadzēs visiem baidīties. Jo nu tomēr viņš ir divkārtējais Latvijas čempions spēka vīriem. Un viņš grib panākt mūsu titulētāko spēka vīru Agrika Zeņi, kurš ir trīskārtējais Latvijas čempions. Nu, es domāju, ka lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji diez vai paceltu kaut vienu reizi šo baļķi. Nu, un viens no favorītiem šajā vingrinājumā – Agris Kazeļņīgs. Jā, no Agrim šis vingrinājums arī ļoti labi padodas. Skatīsimies, ar ko tas viss beigsies Agrim, bet nu, viņš varētu tiešām uzrādīt ļoti labu rezultātu, jo viņam ir ļoti spēcīgas rokas, pleci, arī kājas, un viņš izmanto arī šo kāju muskuļu spēku, lai varētu arvien vairāk un vairāk reizes pacelt šo ļoti smago lido gardumu baļķi. Šajā lido čempionātā lido kaus, pirmais Latvijas spēku vīru čempionāts, un kaut kas ir noticis atkal, jo iepriekšējā sezonā Agris ļoti spēcīgi satraumē cirksni, un tā ir trauma, kas bieži ir ļoti ilgstoša un nu, nepurā sliktākajā brīdī var par. Bet viņš uzrāda labāko rezultātu – 11 reizes, tā kā Agris ir ļoti karevīgi noskaņots. Viņš ir atgriezies Latvijas spēku vīru čempionātā aprite, no viņš netaisās te tā kādam laist pa priekšu cilvēkus, un jaunie tagad atnāks, ieraudzīja un uzvarē nebūt, ne? Nu, Dīns ir nedaudz labākā situācijā, jo viņš startē pēc Agra. Viņš zina visus rezultātus, un, protams, viņš centīsies arī tos uzlabot. Kā viņam veiksies, varam skaitīt līdz šīs reizes. Nu, pagaidām neskatās, ka viņš varētu pārspēt Agri. Nu, bet, nu, Dīns arī ir ļoti labs cīnītājs. Viņš ir tāds lēnām, varētu teikt, īsti latviskā garā lēnām, bet dziļi roka, un vairāk sezonu garumā viņš ir gatavojis. Un, diemžēl, jā, Agri pārspēt neizdodas, bet rezultāts ir tieši tāds pats kā Agrim. 11 reizes, tas nav tas sliktākais rezultāts. Varētu teikt, tas ir pats labākais rezultāts, tāds pats kā Agrim Kazeļņikam. Un tātad pēc trim vingrinājumiem atkal nekas nav mainījies. Pirmajā vietā ir abi šie puiši Didzis ar Agri. Viņiem bija 25 punkti, tad tagad viņiem būs nedaudz vairāk, bet atkal būs tieši vienāds punktu skaits. Nu, kur arī rezultāti. Pa 11 reizēm pacēla Didzis ar Agri, Artis un Oskars arī labi startējuši. Un Jānis Leckus ar 4 reizēm augstajā 5. vietā. Un pagaidām pāriem dalībniekiem netika veiksmīgi iet. Bet kāda tad ir situācija pēc trim vingrinājumiem? Nu, kā mēs teicām, vienāds punktu skaits Didzim ar Agri, Artis Plīvde turās ļoti pārliecinoši trešajā vietā.
Un ceturtais vingrinājums sen nav redzēts. Sen nav redzēts, bet ļoti, ļoti tipis. Un klasika, spēkvīra klasikā, riepas velšana. Šajā gadījumā šī riepiņa svēr 400 kg un ārā ir ļoti karsts. Edgars Andersons un Uģis Suveizda. Jā, nu, dalībnieki, kuriem varbūt nav sācies čempionos tā, kā varbūt viņi paši cerēja. Bet tas nekas, Jo tagad ir tikai pirmais posms. Jāpārbauda, kā ir ziemā gājis. Un jāpiestrādā varbūt pie kādu sīkumu, jāpieslīpē kāds vingrinājums. Un tad jau mēs arī uzzināsim, kā tad ir veicies. Nu, dalībniekiem ir sešas reizes jāpārveļ, un tad arī ir rezultāts. Nu, pagaidām, Uģis Suveizda veiksmīgi arī tiek, bet tikai rezultāts varētu būt, protams, labāks 32 sekundes pret 25 Edgara Andersona. Un nākamie divi dalībnieki, Andris Leišaunieks, Aivars Šmaukstelis. Nu, jūs varat pat skatīties, ka līdzīgi kā Formulā 1, riepa riepā, nu, un Aivars mēģina, tā kā zināmā mērā, rehabilitēties par nepārāk veiksmīgu uzsākto čempionātu. Nu, un Andris negrib atpalikt, un šī 410 riepa izskatās tā kā būtu žiguļu riepa. Tur pa atpakaļ viņa veļ, bet tās ir 410 kg smagas riepas, un izskatās, ka Aivaram varētu būt ļoti labs rezultāts, un arī Andrim nav slikts, nu, to arī ir jauni rekordi. 23 un 24 sekundes. Nākamie dalībnieki. Jānis Ilgavišs un Ivars Graholskis. O, lūk, treniņu partneri viens ar otru kopā. Iet šajā vingrinājumā dienā trenējās. Un pagaidām viņi tā it kā nesteidzās lēnām. Vai varbūt šis ir lēns ieraksts salikts. Un izskatās, ka kaut kas notika. Nedod Dievs, vai tiešām šī raksturīgā trauma. Un to mēs līdz brīža arī uzzināsim. Un pagaidām Ivars redzot, ka Jānim ir trauma, arī nevar vairs, protams, tik pārliecinoši vēl šo riepu. Un izskatās, ka klasiskā trauma uz riepas pirmajā sezonā un pirmajos elites mačos no sacensībām izslēdz Jāni Ilgavišu. Nu ko, novēlēsim viņam veselību un iespējams arī atgriešanos nākošu gadu. Jā, divas reizes tikai, un Ivaram ir 42 sekundes. Tā ir raksturīgākā trauma šajās sacensībās. Riepas velšana ir tā vieta, kur iegūst spēkvīra klasiku, norauja biceps muskuli, un tas notika arī šoreiz pašā sezonas sākumā jau ar Jāni Ilgavišu. Nu, ko novēlēsim viņam veiksmi, atveseļošanos un atgriešanos spēkvīra apritē, jo es domāju, ka Jānis ir tas dalībnieks, kurš nepadosies. Bet tikmēr nākamais pāris sacenšās savā starpā, un tie ir Jānis Šleckus ar Mareku Leiti. Nu, Mareks arī šoreiz neļauj nekādas, nu, iedomāties, ka tagad kāds jaunais varēs pārspēt Mareku, un to viņš arī pierādīja, jo nešos viņš pārspēja Edgara Andersona, un šeit viņš pārspēja Edgara kolēģi Jānis Šlecku. Un Ildars Sviķis un Oskars Mārdužāns. Jā, ļoti veiksmīgi nostarta iepriekšējā vingrinājuma Viking presē, nu, tāpēc arī startē vienā pārī šajā gadījumā. Nu, Oskars arī, jā, Ildars ir ļoti pieredzējis dalībnieks, bet un izskatās, ka arī Ildaram kaut kas sāk traucēt un nedod Dievs, vai tiešām būs vēl viena trauma. Tikmēr Oskars ļoti veiksmīgi turpina sacensties ar šo 410 kg smago riepu, 30 grādu karstums, lido kauss, un Oskars prasa, vai man, kāds man ir pulkstens, vai nav man, viņš neprasa, cik ir pulkstens, viņš prasa, kāds ir viņa rezultāts, 25-38, un izskatās, ka arī Ildaram ir līdzīgi kā Jānim notikusi šī trauma. Nu, tagad ļoti interesants pāris. Artis Plīvda un Didzis Zariņš. Sacensību līderi un iet riepa riepā. Tā kā senāk gāja mums biķerniekos Dzintara Volga, tā tagad mums ir šeit pat mūsu pašu Volgas. Nē, bet lielie riteņi. Un paskatieties, kurš kuru? Un simdaļas šķīr. Uzvarētāji no otras vietas ieguvēja šajā pāri. Didzis Zariņš bija par simdaļām ātrāk 24.06 Artim un 23.59 Didzim Zariņam. Jā, nu, lūk kāds interesants pavērsiens šajā ceturtajā vingrinājumā. Un kādi tad ir rezultāti? Kā tad viss ir stāvējis? Aivars Šmaukstēlis uzrādīja vislabāko rezultātu. Didzis otrais, Artis trešais, Andris ceturtais, Edgars Andersons augstajā piektajā vietā un Oskars Mārdužāns. Izskatās, ka Kuldīga ir riepu pilsēta, riepu galvas pilsēta. Visi dalībnieki no Kuldīgas uzrāda ļoti labs rezultāts tieši šajā. Diemžēl divi sacensību dalībnieki ir izstājušies, Jānis Ilgavišs
un Ildars Sviķis. Un tagad nelielai atpūtai no sacensībām treniņš ar Ivaru Grahoļskis. Esmu Ivars Grahoļskis. Esmu spēkavīrs. Nodarbojos ar šo sporta veidu jau 4 gadus. 3 gadus nostartēju amatieros, šis mans būs pilns gads jau elitē, elites grupā. Pietiks skatīties uz tiem vārguļiem, paskatīsimies, kā trenējās īsti vīri. Šodien es jums parādīšu vingrinājumu, kas saucās vilkme no zemes. Sacensībās tas izpildās mašīnas vilkšanā no zemes. Tāda treniņu es uzsāku ar vieglu iesildīšanos. Es izvēlos skrejceliņu, es uzlieku nelielu ātrumu un eju 5 minūtes. Pēc tam palielinot slodzi, es nepalielinu ātrumu, bet es paceļu skrejceliņu slīpumu uz 15 grādiem un sanāk iet tā kā kalnā. Un es eju vēl kaut kādas 10 minūtes. Nesen jūs redzējāt, kā izpildās disciplīna mašīnas vilkšana no zemes. Tagad mēs esam sporta zālē, un es jums parādīšu, demonstrēšu, kā pareizi attīstīt muguras muskulatūru. Mēs izmantosim klasisko stieni un vilkmi no zemes ar lieliem svariem. Kad esam izpildījuši muguras smagāko vingrinājumu ar lielo svaru, mēs pāriesim pie bišķiņ vieglākiem, kas saucās nolieciena ar stienu. Es jums tūlīt parādīšu. Un tagad tās kā pēdējo vingrinājumu. Izmantosim noliecienus uz leju, uz tā saucamā buka. Treniņš ir beidzies. Ar jums bija Ivars Grahoļskis. Tiekamies nākamajā raidījumā. Un tagad tās uzmetam ātri aci, ko meitenes dara aerobikas zālē. Pēc reklāmas pauzes jūs sagaidat neliels ieskats par stipru Latviju rīkotajā stipro skrējienā. Un tā, mēs esam atpakaļ pēc reklāmas pauzes, un tie skatītāji, kas varbūt tikko pieslēgušies mūsu televīzijas kanālam, var pasakot līdzi un saprast, par ko tad iet runā. 4 vingrinājumi ir noslēgušies Siltums Jums Latvijas spēku ir čempionātā, un līderis ir Didzis Zariņš, otrais ir Ārzis Plīvda, Agris Kazeļnieks trešajā un ceturtajā vietā Oskars Martužāns. Kas tad mums gaida nākošajās? Piektais vingrinājums, un tas ir Fiskar Krucifiks. Fiskar Krucifiks, divi ergometriski cirvi un vēl mūsu pašu Latvijas kokmateriāli kopā veido 12,5 kg. Un kurš noturēs ilgāk izstieptās rokās šos divus cirvjus no Fiskar ražotnes. Tālūk ir šāds šis vingrinājums, un to nu mēs arī varēsim pavērot piektajā vingrinājumā. Nav viegli. Izturēt, jo liekas, kas tad tas ir 12,5 kg katrā rociņā. Un Agris ir tomēr zaudēja Ivaram Grahoļskim šajā vingrinājumā. Dīvainē, nu, Agrim šis varbūt nav tas labākais vingrinājums. Un Ivars tieši otrādāk ir viens no spēcīgākajiem tieši šādos vingrinājumos. Un rezultāti 33 sekundes Agrim Kazeļnikam, Ivaram Grahoļskim 44. Nākamais pāris. Un tas ir Mareks Leitis. Un Uģis Suveizda, jā, nu, pirmās ugunskristības Uģim Suveizdam, pagaidām, es domāju, ļoti veiksmīgi, jo vienkārši ir jāsaprot, lai cik daudz, un cik es zinu, tad Uģis ļoti nopietni ir izdomājis, un viņš jau savā darba vietā ir sagatavojis pat inventāru, un tagad viņam nav vairs jābraukt uz mūsu treniņbāzi Ogrē. Liels paldies Latvijas gāzei par to, ka mums jau daudzus gadus ir tāda iespēja trenēties Ogrē, ko mums ļoti laipni sagādājas Latvijas gāzes Ogres. Ogres pārstāvniecība, kurā mēs trenējamies, un lai sasniegtu šādus rezultātus, kādus jūs tagad varējat redzēt tikko šajā vingrinājumā. Uģis Suveizda 35.81, Mareks Leitis 38.03, un ar vienu labākais rezultāts ir Ivaram Grahoļskim. Un jūs pašā sākumā redzat, kā saviebās,
Oskars Martužāns, bet tas nenozīmē, ka viņš tuņi pat viņu nolaidīs to smagumu lejā. Un Edgars Andersons stāv kā mūsu strēlnieki. Bronzā kalts un cīnās. Jā, ļoti interesanti, ka tieši treniņu partneri ir vienā pārī un izskatās, ka Oskars šajā vingrinājumā nebija konkurents Edgaram. Nu, Edgars tur ļoti labi, nav kur tiesnešiem piesieties, klasiski taisnas rokas. Un nekas neliecina, ka viņš varētu viņus nolaist tuvākajā laikā, bet nu, nāk tas brīdis un rezultāts tiek fiksēts. Jā, Oskara rezultāts man ir pārsteigums, tikai 21 sekundi un Edgaram 39. Un Ivars Grahovičs ar vienu vēl ir līderis. Un tagad ļoti garš pāris, Artis Klivda un Andris Leišaunieks, ļoti pieredzējuši dalībnieki. No lielāko daļu no mūsu 10 turnīriem šie dalībnieki ir startējuši. Un Artis Plivda lēnām un tikmēr jau ir aizcīnījies līdz otrajai vietai kopvērtējumā. Nu, savstarpēja saruna, Andris smaida, labs garastāvoklis, pirmais turnīrs pēc ilgas ziemas, gribās paskatīties, ko kurš var. Nu, tagad jau arī Andris paliek nopietnas, jo lieta paliek nopietna. Ārtim arī labs garas stāvoklis. Kurš kuru? Šie dalībnieki, un es sen neesmu redzējis, ka šāda cīņas spāra cīnās Andris. Un Ārtim ir ļoti labs garas stāvoklis. Nu, cik jums vajag noturēt? Minūti, divas? Ai, labi, Andris saka. Nu, nekas šodien zaudēju, nākošajā posmā varēšu pacīnīt par uzvaru. Un tas arī ir. Ārts uzrāda labāko rezultātu. 48-88. Un vēl divi dalībnieki. Aivars Šmaukstelis, Didzis Zariņš. Jo jūs domājat, kāpēc tieši šādu pāri startēju šajā vingrinājumā? Pēc spēku ir sacensību noteikumiem iepriekšējā vingrinājuma labākie startē nākošajā vingrinājumā kā noslēdzošie. Citos vingrinājums tā ir priekšrocība, citos nebūtnē. Nu, šeit būs interesanti pavērot Didzis Zariņš un Aivars Šmaukstelis. Viņi zina visu iepriekšējo viņu konkurentu rezultātu, līdz ar to viņi var cīnīties līdz sekundes simdaļām. Un nu, nav viegli, katrā rokā it kā ļoti ērtais Fiskars ķirvis, ļoti ērtais, bet šī gadījumā viņš dara brīnumus. 140 kg smagus vīrus, kā viens tāds, kā rudens lapas kratās, un ļoti blīvi rezultāti. Artis Plivda labākais, Ivars otrais, Edgars Andersons augstajā trešajā vietā. Uģis Suvējs darīs sestā vieta, ļoti labs rezultāts priekš Uģa, es domāju, pirmajā viņa elites sacensībās starp Latvijas spēkvīriem. Didzis Zariņš tikai 7. Oskars Martužāns 11. Vietā kopvērtējums. Un Artis jau pavisam to ir piesardzies Didzim Zariņām. Tikai 3,5 Agris, ka Zeļņiks vēl ar vienu turās augstajā 3. Vietā. Mariks Leitis 4., Andris Leišaunieks 5. Un Oskars Martužāns 6. Nu, pirms akmeņiem nu, ir ļoti skaista situācija. Visi vecie buki, kā teicām raidījuma sākumā, ir priekšā jaunajiem. Bet vai tā būs arī pēc sastāvi ingrinājumi. Bet tagad intervija ar Aivaru Šmaukstelu. Man sauc Aivars Šmaukstelis. Esmu 25 gadus vecs. Svars 124. Un augums metra 90, metra 89. Mēs draugi aizgājām uz trenažēru zāli sākumā. Un tā palēnām, līdz treneris piedāvāja trīs cīņā nostartēt. Un tāpēc tam man laika jau piedāvāja arī spēkvīros. Trīs cīņi ir tādi, teiksim, godīgi, manā uzskatos ir garlaicīgi. Tas tie 3-9 piegājumi, kad tu eji pa vienai reizei pietupies, uzspied, uzvelc, nu, pārāk garlaicīgi vienmuļi, un tas arī visu laiku zālē notiek sacensības. Spēkvīros tas daudz azartiskāk, tur visā tie dažādi vingrinājumi, arī tas, ka ārā pie dabas notiekās, nevis zālē tu sēdi vienkārši. Vairāk tā arī kārtīgāk, nopietnāk treniņos, svaru zālēs strādājis un arī vairāk uz to ogru sācis braukāt. Ja pagājuši gadu nebraukāt tik bieži uz ogru. Kas tie ogrē ir tāds? Nu, tur ir ogrē viss inventārs. Nu, tad var ar visu inventāru strādāt. Ideāli tu vismaz to tehniku atstrādā arī kustības viss. Stabilāk jūties un pats, nu, pašpārliecība arī labāk. Nu, pagājuši tas, ka Jēkabpilī paliku 9. Un šogad nu, Lido 8. Paliku. Tas tev priekšējā rodas? Jā. Labi. Cik bieži trenējies? Es tā 3-4 reizes nedēļā. Ja es sanāku divas reizes braucu uz ogri, tad vēl divas reizes zālē. Ja tie ir pa zāli, tad trīs reizes zālē. Tikai. Jā, ka stafetes.
stafetes visāds nešanas disciplīnas. Tās man iet un tās man arī ļoti patīk. Kas tev tā mazāk un patīk? Baļķis. Tas man nepatīk. Vispār, jā. Tas man riebjās, ko labāk varētu sazāģēt malkā. Es pat neievēroju tādu pareizo uzturu. Es sēdu visu, ko es gribu un tā neskatos. Nu, kopotēm es domāju, es uzskatu, ka viennozīmīgi, ka Didzis būs pirmais. Nu, Didzis artis, tas tā. Tie abi tādi stīvi konkurenti šogad. Jā. Un tad pārējās izrietoši, kā, kuram ies kā traumas, vai būs kā trauma, vai kaut kas tāds. Un arī cik psiholoģiski būs sagatavojušies. Nu, lūk, tā kā arī Aivars teica, vadībā ir Didzis un artis, un Agris arī nav tālu, bet nu, diez vai var vienu ingrinājumu var atgūt tos punktus, ko viņš tagad atpaliek no Didzina. Un seši akmeņi, nu, jau no pogājušā gada mums ir seši akmeņi, kuru svars ir 120, atvainojas 100, 120 kg, 140, 160 kg, 180 un noslēdzošais sestais akmeņus ir 200 kg. Nu, pagaidām pāris cilvēkiem Latvijā tikai tas ir izdevies sacelt visus sešus akmeņus. Nu, skatīsimies, kā veiksies mūsu intervijā redzētajam Aivaram Šmaukstelim. Ja, nu, viņš tiešām priecē ar saviem rezultātiem. Nu, es domāju, ka priekš pirmā posmā nav pārāk slikti, bet varbūt droši vien Aivars cerējis bija uz vairāk, bet nu, lūkojamies, skatāmies, 180 kg ir uz ceļiem, vai pietiks spēka pacelt. Nu, kādreiz bija šis elitārs klubs, 180 kg. Tas bija elitārs klubs, kurā nemaz tik viegli nevarēja iestāties. Bija jāceras šie 180 kg smagais akmens. Un pagaidām lido kausā Aivaram Šmaukstelim tas neizdodās. Ja, nu, bet es domāju, ka ļoti labs starts. Nu, un tagad nākamais ir Oskars Martužāns. Viņš ir tas cilvēks, kurš var pacelt sešus. Pagaidām gan viņam tas vēl nav izdevies. Bet iespējams, ka šajā sezonā pienāks brīdis, kad mēs to redzēsim. Un tagad Oskars ļoti pārliecinoši uzsāk, jo Kuldīgā viņi paši ir izgatavojuši un nopirkuši akmeņus. Līdz ar to tātad viņiem ir iespēja trenēties un atstrādāt šo tehniku. Un, kā jau minēja arī intervijā, Aivars Šmaukstelis galvenais ir tā psiholoģiskā sagatavotība un ticība, kad ir jānotic, kad es varu pacelt arī 180 un 200 kg. Un tikmēr ir sācies lietas. Es domāju, šī gadījumā, protams, ka puiši pārdzīvo, kad paliek slidenti akmeņi, bet nu, veldze ir vajadzīga 30 grādu karstums. Bet veldze nav vajadzīga šiem cilvēkiem stipro skrējienā, jo tur ir dubļi. Šis ir jubilējs. Piektais stipro skrējiens, kas kā ierasti notiek 4. maijā mūsu svētkos Sinivillā un ar katru gadu dalībnieku skaits pieaug. Un šajā gadā gandrīz 3000 dalībnieku bija mūsu sacensībās. Nu, tas ir milzīgs dalībnieku skaits. Piektais jubilējs, un te jūs redzat, kā vīri, tieši vīri ir trīs kategorijas, dāmas, vīri un arī pāri, dodās šajā ļoti sarežģītajā trasē, kuri prasa nu, ļoti labu sagatavotību, gribas spēku un psiholoģisko pārliecību. Un dažne dažādi šķēršļi, katru gadu organizātori izdomo jaunus šķēršļus, un man ir prieks, ka šeit nav tā, ka iedomājas, ka tikai jauns stiprs var lūk, tipiskākais kadrs no stipro skrējiena, kad viens otram palīdz. Un šie nav komandas sacensības. Šīs ir individuālās sacensības, kad viens otram palīdz. Lai tiktu tālāk, lūk šāda atmosfēra valda 4. maijā Sinivillā. Un šogad jubilējas gadā ir sacerēta arī dziesma par šo notikumu. Un to jūs arī tagad fonā varat dzirdēt. Nu un te ir arī šī brīnumainās lietas, kad tiek izvēlēts šie šķiešļu pārvarēšanas tehnika. Vai nu mēs pārvaram tā vai šādi, bet lūk, kas ir pats galvenais. 4. maijs, tauta kopā svin svētkus šādā veidā. Un varbūt kāds smīkņā un domā, nu tie tādi naivi, bet atbrauciet 4. maijā uz Sinivillu un jūs sajutīsieties īstā svētka atmosfērā, kad dažādu tautību, dažādu valstu pārstāvi kopā ar mūsu valsts pārstāvjiem veic šos sarežģītos šķiešļus. Un ticiet man, tas, kas to ir veicis kaut vienreiz, tas ir šīs valsts īsts varonis un patriots, jo tas nav viegli izdarāms, tas galīgi nav viegli izdarāms. Tas ir prasījis citiem arī dažas pat asinspīles, kas ir nobrāzumi, bet tas gandarījums. Nu, pagaidām es vēl neesmu redzējis 5 gadu laikā, kurš finišē, kurš nesmaidīt, jo viņi ir pārvarējuši. Un
Šogad pat es redzēju, ka tēvs bija uzņēmies atbildību un startēja ar dēlu un vēl viņu draugiem, nepilngadīgajiem, jo viņš visu uzņēmis, jo bērni gribēja startēt. Nu, tad ir jābūt šādai parakstītam dokumentam, lai drīkst piedalīties šajā čempionā. Bet mūsu čempionāts turpinās! Mūsu spēkavīra jubilējas, 10. čempionāts, siltums jums turpinās Lido atpūtas kompleksā, Dzirnavās un Ārtis Plivda, kas dotajā brīdī ir otrajā vietā un tikai 3,5 punktus atpaliek no Dīdze Zariņa. Un izskatās, ka viņš ir sapratis, ka šoreiz laikam Dīdzi viņš nevar pārspēt, bet viņš var uzcelt sešas smagas bombas akmens un parādīt, ka viņš ir viens no tiem, kurš var būt šajā elitārajā klubā, kurā pat es neesmu ticis, jo manā laikā nebija tik smagi smagumi jāceļ Latvijas čempionātā, lai gan es esmu cēlis tādus smagus akmeņus, bet nu, Latvijas čempionātā diemžēl es tāds neesmu cēlis un līdz ar ko. Diemžēl laikam arī nekad vairs neiekļūst šajā klubā, nu vienīgi jau spēkvīri man uzaicinās kā kādu goda biedru vai kā tā. Tālu, bet tikmēr Ārtis Plivda jau ir nonācis pie 180 kg un ir bijuši reizes arī mūsu sacensībās, kad tikai viens sportists pacēja 180 kg smagu akmeni. Nu ko, Ārtis saka, skatieties, es to varu izdarīt, es paņēmu līmi, sasmērēju, lūdzu skatāties un tagad 200 kg, 1,20 m augstumā. Vai tiešām izdosies jau pirmajā reizē Ārtim to izdarīt? Nu, ko skatāmies visi kopā ar dalībniekiem un jums televīzijas skatītāji Latvijas televīzijas 7. Kanālā. Pirmais raidījums no jubilējas siltums jums Latvijas spēkvīru čempionātu. Un ar ko atbildēs sacensību līderis! Šī kluba pirmais dalībnieks, pirmais cilvēks Latvijā, kurš pacēla visus sešus akmeņus, bija tieši viņš, Dīdzis Zariņš, militārā policija. Ikdienā strādādams militārajā policijā, trenēdamies. Un šis ir 4. Gads, Dīdzis ir lēnām gājis un cēlis un trenējies. Nu, pagaidām viņam nav, protams, šī titula Latvijas stiprākais cilvēks, bet, nu, lūkosim, kā tad beigsies šī jubilejas sezona, jo pagaidām titulu ir ieguvuši Agris Kazēļņīgs, Ārtis Plivda, Raimonds Bergmanis, Dainis Zāģeris un Mārtiņš Skujnieks. Lūk, šie cilvēki ir bijuši Latvijas čempioni spēkvīriem. Nu, un iespējams, ka varbūt šajā sezonā jubilējs mums atkal būs viens dalībnieks klāt šajā klubā, kas ir nesuši Latvijas stiprākā cilvēka titulu. Nu, Dīdzis arī saprot, ka šoreiz nu, nav nekas jādara, jo Ārtis nepacēla, nav kur steigties, bet ļoti gribās jau pirmajās sacensībās apliecināt to, ka es varu, un es esmu bijis pirmais, kas paceļ 200 kg akmeni. Nu, lūk, skatītāji, palīdzēsim ar savām labajām domām. Uz ceļiem jau ir, un vai būs augšā Dīdzis Zariņš? 200 kg, jā, pirmajās sacensībās pielikts greznas, punkts un buča. 6 akmeņi, 1 minūte, 24, 51. 200 kg pacelt arī šogad, vai gaidīt, ka tā sanās? Nu, lietas patraucē, jo akmeņi bija ļoti slideni tagad, un gan grīdi slideni, tāpēc nedrīkstēju skriet. Un nu, es patīk teikšu pateicis. Un kā tu liekas šā sezonu pirmais posms ar 30 grādu karstumu un tagad ar lietu? Domā, būs viens no smagākajiem? Nu, vasara tikai sākas. Es domāju, ka šito mums dieviņš tikai lika nedaudz iesvīst, ka visu vasaru mēs dabūsim labi svīst. Tā kā gatavs esi cīnīties? Šodien spriežot esmu, jo tā kā visu sagatavs. Dīdzis Zariņš! Visu sešus akmeņus pacēla! Nu, tagad mēs duši... Sacensībās Dīdzis Zariņš, seši akmeņi, Ārtis Plivda 5, Oskars Martužāns, Aivars Šmaukstels, Mariks Leicis, Ivars Grieholskis 4, un arī Jānis Šleckus ir pacējis 4 akmeņus. Bet kāda tad ir kopvērtējums pirmajā posmā siltums jums Latvijas spēkvīru čempionātā. Dīdzis Zariņš uzvarēja, Ārtis Plivda 2, Oskars Martužāns nokļūt 3. Vietā, tikai tāpēc, ka bija labāk rezultāti kādā no vingriniem, identisks punkts skaits ar Mareku Leiti. Jā, Agrim Kazēļņīgam trauma, arī viņš ir ārā, un Dīdzis Zariņš ar kausu. Jā, posms bija tiešām grūts karstums, tas jau jebkurā sacensībās karstums ir tāds liels mīnus mums, bet arī jāpiemin, kad šogad bija mums lielāki svari. Kas arī priecēja, kad mums tas līmenis pamazām ceļās un tā kā viss kopumā, nu, smagi, bet bija interesanti.
Nu, jauniem visu laiku vajag kaut ko sagaidīt, jo viņiem ir tas, ka viņi pirmo sezonu startē, viņi ir izsalkuši pēc tā, ka viņi ir parādījuši kaut ko. Un tāpēc domāju, viņi varbūt, es personīgi arī pats, nu, teiksim, vismaz vienā vingrinājumā es teju parādīju, ka es kaut ko varu izdarīt, ka nē, es tāds, es pēdējām vietām gāju pirmajā gadā, bet vienā vingrinājumā es biju otrā vietā, tas, tā kā es domāju, nu, viņiem arī var sagaidīt to, ka kādā vingrinājumā viņi izšaus, tas ir vairāk kā skaidrs, domāju, ja. Ej to no! Siltums jums Latvijas spēku ir čempionāta pirmais posms, lidokausts ir noslēdies, bet mēs jau esam ceļā uz nākamo vietu, un tā ir Koknesē. Skaists nosaukums, un pagājušajā gadā mēs iedibinājām šeit jaunu skaistu tradīciju. Kokneša kausa izcīņa, kur uzvarēja mūsu slavenais ciemiņš no Krievijas, Mihails Kokļājevs. Kas uzvarēs šodien Kokneša kausa izcīņā Koknesē? Jo, diemžēl, divas traumas bija. Mums jau pašā pirmajā posmā Jānim Ilgavišam un Ildaram Sviķim. Skaists laiks, iespējams, kad varbūt arī par iemeslu tam, lai būtu ļoti, ļoti labi rezultāti. Jaunie grib izšaut, vecie negrib padoties. Arī Agris Kazeļņiks ir apakaļ, un viņš arī negrib padoties. Vai akal trauma liekas viņām nenostartēt līdz galam, kā iepriekšējā posmā. Bet par to jau mēs uzzināsim nākošu sestdienu. Šovakar kopā jums biju es, Raimonds Bergmanis. Tiekamies jau pēc nedēļas. Ar labvakaru!